Piepildīt senlolotu sapni, radot vietu, kur īstenojas ieceres un piedzimst svētki. Tas ir stāsts par Rubiņu ģimeni, kura no pašvaldības iegādātā teritorijā to atjaunojot radījusi vienu no pievilcīgākajām Gulbenes novada atpūtas vietām. Kādreiz šeit ir bijušas linu noliktavas, un tagad mēs šo vietu esam izveidojuši par atpūtas vietu, par svinību vietu, par vietu, kur organizēt izglītības, sporta pasākumus, kāzas. Darba te ir ļoti daudz, un ļoti daudz arī esam ieguldījuši savu laiku, savus nervus, savas finanses. Patiesībā dažreiz liekas, ka ieguldam pilnīgi visu, kas mums ir, bet beigās ir to vērts. Senajos mūros teju gada laikā tapis svinību šķūnis, tepat līdzās atrodas drupas, kurās sveči un vakara noskaņā tiek mičoti jaunlaulātie. Kubuls un neliela atpūtas vieta, kā arī glempinga telts, kurā izbaudīt citādas sajūtas. Glempings ir tā kā kempings, bet nedaudz glamūrīgāk, ar gultu, ar dažādām ērtībām. Vasara ir tik īsa un cilvēki vēlas kaut kādas piedzīvojumus. Un šī nakšņošanas iespēja ir kas tāds nebijis un varbūt netik populārs. Tādēļ cilvēki izvēlās nakšņot šeit, atbraukt, pabūt pie dabas. To lieliski papildina arī tepat līdzās esošais dabas parks ar vides objektiem un takām. Tas ir pašvaldības parks, pašvaldības īpašums, kurā līdzdarbojās gan mana ģimene, Rubeņa ģimene, gan arī vietējie iedzīvotāji, gan skauti un gaidas. Un tad kopā visi mēs mēģinām šo vietu tā kā attīstīt un uzturēt. Parkā esam realizējuši arī vairākus tādus kā projektiņus, izveidojot vides objektus. Parkā atrodas arī diskgolfa laukums. Tas aktīvākiem atpūtniekiem, savukārt svinību un pasākumu rīkotājiem, jo īpaši tīkam šķiet netradicionālais svinību šķūnis. Apkārtnē un vispār Gulbenes novadā ir diezgan daudz dažādu viesunāmi un viesmāju, bet manuprāt tieši tādu svinību šķūņi nav tik varbūt izplatīti. Cilvēki, kas pie mums brauc un izvēlās mūsu vietu, kā savu, piemēram, kāzu svinību vietu, tad viņi saka, ka viņi nevēlās kaut ko jau klasisku, viņi vēlās kaut ko netradicionālu, un šis šķūnis arī ir netradicionāli. Kā stāsta Alise, liels atbalsts uzņēmējdarbības uzsākšanā saņemts arī no novada pašvaldības, kas savā ziņā bijis dzinulis vispār ko uzsākt. Pirms 2 gadiem es piedalījos Gulbenes novada pašvaldības grantu projektu konkursā, kur man arī piešķīra finansējumu gan šīs vietas tādā kā restaurēšanai, gan arī tehniskā aprīkojuma iegādei. Līdz ar to mums ir arī prožektori, skaņas apertūra. Tas bija arī ļoti liels tāds kā dzinuls vispār uzsākt šo visu, jo, protams, projekta gaitā es sapratu, ka būs jāiegulda daudz vairāk līdzekļu, kā bija plānots, bet šis pašvaldības finansējums 5000 eiro grīdas ieklāšanai, tehniskā aprīkojuma iegādei, tas bija ļoti liels atbalsts, lai mēs vispār šeit uzsāktu kaut ko. Un, protams, pašu darbs, kas ir nenovērtējams, tika ieguldīts un joprojām tiek. Svinību šķūnī, kuram šogad aprit 1 gads, jau aizvadītas kāzes, vairākas meistarklases un nometne. Plašā teritorija un telpas dod iespēju uzņemt pat līdz 100 cilvēkiem. Nakšņošanai pagaidām varam nodrošināt 12 guļvietas, bet plānojam, ka nākamajā sezonā varēsim izguldīt cilvēkus 8 glempinga teltīs, nodrošināt visiem nakšņošanu. Viens no mūsu uzņēmējdarbības virzieniem ir arī inventāra iznomāšana. Mēs nodrošinām galdu, krēslu, telšu un arī dažādā dekoratīvā inventāra iznomāšana. Vīrs man pats ir arī dekorētājs, viņš dekorē pasākumus, veido arī ceremoniju vietas un vienmēr sakot, uzbur svētkus. Veiksmīga sadarbība Rubiņiem izveidojusies arī ar vietējiem ēdinātājiem, fotogrāfiem un video operatoriem, tā spējot nodrošināt it visas pasākumam nepieciešamās vajadzības. Kā uzsver Alise, lai arī paveikts ir daudz un darāmā vēl krietni, spēks jauniem darbiem rodas redzot apmierinātus klientus, kā arī jūtot atbalstu no līdzcilvēkiem. Gulbenes novads piedāvā ne tikai jauniem cilvēkiem, bet patiesībā, man liekas, ikvienam ļoti daudz dažādas iespējas realizēt gan savas uzņēmējdarbības idejas, gan kaut kādus sociālus projektus. Es pat esmu valmieriete un 7 gadus jau šeit dzīvoju, un šajā laikā esmu tik daudz viskā ko realizējis un piedalīsies dažādās projektos. Esmu pateicīgi par iespējām, kas ir gan sadarbojoties ar Gulbenes novada pašvaldību, gan ar vietējiem iedzīvotājiem. Un, protams, arī pateicīgi savai ģimenei par visām iecerēm, ko mēs kopā esam īstenojuši un vēl īstenosim. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.